Labvakar, skatītāji! Jūs ekrānos RTV Latvijas ziņas un vispirms ielūkosimies dažos ziņu virsrakstos. Šodien Jēkabpilī viesojās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadība, lai skaidrotu pārmaiņas brigāžu darbībā. Liepājā diskutē par specializēto audžu ģimeņu izveidi. Un šodien Latvijas robežu šķērsojas vispasaules miera skrējiens. Šie temati un vēl citi notikumi Latvijas reģionos jau turpmāko minūšu laikā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā Jēkabpils brigāžu atbalsta centrā pašlaik uz izsaukumiem reaģē trīs dienakts brigādes, kā arī viena dienas brigāde. Dienesta vadības iecere ir viena no dienakts brigādēm pārveidot par dienas. Tādējādi Jēkabpilī nakts stundās dežūrētu vien divas brigādes. Jēkabpils brigāžu atbalsta centra darbinieki par šādu ieceri ir nobažījušies. Ar mērķi kliedēt satraukumu un skaidrot šādas ieceres iemeslus, šodien Jēkabpilī viesojās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadība un tematu plašāk skaidro Vidusdaugavas televīzija. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadība viesojoties Jēkabpilī un tiekoties ar Jēkabpils brigāžu atbalsta centra darbiniekiem skaidroja iemeslus, kādēļ nolemts samazināt brigāžu skaitu naktstundās. Darbinieki pauž satraukumu, ka ar divām brigādēm naktstundās būs par maz, lai spētu operatīvi reaģēt uz izsaukumiem, bet dienesta vadība uzsver, dati parāda, ka naktstundās izsaukumu skaits ir maz. Turklāt iedzīvotājiem svarīgi saprast, ka uz jebkuru izsaukumu arī turpmāk dosies kāda no brigādēm, ja būs ņemtas visas Jēkabpils brigādes, uz izsaukumu dosies kāda cita brigāde, kas tobrīd atradīsies vistuvāk. Tas mērķis vispār veikt šīs pārmaiņas ir maksimāli saglabāt esošo brigāžu pārklājumu, sevišķi raugoties uz dienas laiku, kad mums ir lielākā noslodze. Un arī naktīs visi izsaukumi tiks izpildīti un pieņemti tieši tāpat kā līdz šim, un operatīvā situācija tiek vadīta vienlīdz skrupulos gan dienā, gan naktī. Situācija Jēkabpilī tieši tāda pati kā visā Latvijā, 80% no izsaukumiem viņi veic dienas laikā un 20 nakts laikā. Naktī apmēram tie ir 1-2 izsaukumi uz brigādi nakts stundās. Nakts stundas dienesta darbā ir no 2022 līdz nākamā rīta 8. Dienesta direktori uzsver, ka tieši dienas laikā trūkst brigāža, kas varētu braukt uz izsaukumiem. Tas esot tādēļ, ka par darbu nakts stundās mediķiem ir piemaksas 75% apmērā, tātad strādāt naktīs ir finansiāli izdevīgāk. Dienests gan norāda, ka turpmāk arī dienas brigādēm būs piemaksas par darbu. Veidojot šīs dienas brigādes, mēs veidojam arī piemaksas sistēmu, apmēram 15% apmērā pie katras stundas, kas tiek nostrādāta dienā, būs par to, ka šī brigāde vispār tiek izveidota un ka darbinieks iesaistās faktiski dienesta strateģisko mērķu sasniegšanai, lai mēs vairāk varētu nodrošināt palīdzību dienā, un kas ir mūsu lielākā problēma. Tās brigādes, kas izveidotas jūnijā un jūlijā, jau saņem šādas piemaksas, bet ir jautājums arī par to, ka mēs šīs piemaksas piemērosim visām brigādēm, kas ir bijušas izveidotas jau arī agrāk. Tad arī tās brigādītes, kas nav tikko veidotās, bet iepriekšējā periodā Jēkabpilī tāda ir viena, arī turpmāk saņem šādas piemaksas par darbu. Sarunās ar dienesta vadību pagāja aptuveni 3 stundas, bet mediķi joprojām jūt bažas par to, kā izmaiņas ietekmēs spēju reaģēt uz izsaukumiem un darbinieku motivāciju strādāt. Vislielāko neapmierinātību izraisa tas, ka ir jāpiekrīt šīm reformām, ka ir jāsamazina naktstundas gan Jēkabpilī, gan arī mazākajos punktos apkārtnē. Varētu teikt, ka gan atalgojums tiek ietverts šajā visā. Joprojām ir bažas par to, ka tomēr mums ir diezgan liela teritorija un mēs nezinu, kas no mums spēs garantēt, ka mēs tiksim laicīgi pie kāda pacienta. Plānots, ka izmaiņas dienesta darba organizēšanā stāsies spēkā no 1. augusta, tad Jēkabpils brigāžu atbalsta centrā viena diennakts brigāde tiks pārveidota par dienas, līdz ar to naktīs dežūrēs divas brigādes. Kā tas ietekmēs neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbu, varēs izvērtēt rudenī, kad kopš izmaiņu ieviešanas būs pagājuši vairāki mēneši. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Sākot ar jūliju, Latvijā ir stājušies spēkā jauni grozījumi audžu ģimeņu noteikumos, paredzot specializēto audžu ģimeņu un aprūpes centru izveidi. Izmaiņu mērķis panāk to, ka bērnu nami valstī vairs nav nepieciešami. Šonedēļ par specializēto audžu ģimeņu izveidi tika diskutēts arī Liepājā un vairāk stāsta TV Kurzeme kolēģi.
Ministra kabinetā pieņemtie grozījumi bērnu tiesību aizsardzības likumā un ar tiem saistītie jaunie noteikumi paredz, ka turpmāk Latvijā tiks ieviestas divu veidu specializētās audžu ģimenes. Viena no tām būs krīzes audžu ģimene, kura būs gatava uzņemt bērnu jebkurā diennakts laikā, savukārt otra rūpēsies par bērniem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, kuriem ir nepieciešama īpaša kopšana. Specializētās audžu ģimenes tika veidota ar mērķi, lai mazinātu bērnu skaitu, kuri tiek ievietoti bērnu namos. Plānots, ka aptuveni 2020. Gadu varētu nebūt vairs bērnu namos. Pašreiz Latvijā ir 631 audžu ģimene un tajās izvietot 1266 bērnu un aprūpes iestādēs ir aptuveni vēl 1000. Savukārt runājot par Liepāju, tur institucionālā aprūpē atrodas 41 pašvaldības bērns, bet audžu ģimenēs 46. Sadarbojoties gan pilsētas sociālajam dienestam, gan bāriņtiesai, gan arī sociālo pakalpojumu aģentūrā jaunie viestai specializēto audžu ģimeņu modelis tiks ieviests arī Liepājā. Mums ir viena ģimene, kas domā kļūt par šādu specializēto audžu ģimeni. Otra specializācija plānota bērniem ar funkcionālu raksturu traucējumiem, smagiem funkcionālu raksturu traucējumiem. Nu, šeit noteikti mēs neesam saņēmuši informāciju no savām audžu ģimenēm, ka kāda būtu izteikusi vēlmi rūpēties par šādiem bērniem. Kā informē Taiga Ziemele, pašreiz Liepājas aprūpes iestādēs ir 6 bērni, kuriem tieši savu veselības stāvokļa dēļ nav izdevies atrast sev audžu ģimeni. Runājot par specializēto audžu ģimeņu izveidu, pilsētā vispirms oficiāli tiks izveidots jaunajos ministra kabineta noteikumos paredzētais ārpus ģimenes aprūpes atbalsts centrs, kuru Liepājā varētu veidot jau uz sociālo pakalpojumu aģentūras izveidotā centra bāzes. Latvijā ir plānoti 6 šādi ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centri. Katrs šis centrs, protams, ka darbosies vienā konkrētā pilsētā, bet ar vairākiem atbalsta punktiem. Vaicājot, kad tieši šīs specializētās audžu ģimenes un aprūpes centri varētu sākt savu darbu gan labklājības ministri, gan sociālo pakalpojumu aģentūru pārstāvs konkrētu datumu vēl nevarēja nosaukt. Līva Mieze, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Limbažu Lielezera apsaimniekotāji uzsākuši ūdens tilpas lietošanas noteikumu izstrādi, lai veicinātu ezeru un piekrastes attīstību, vienlaikus saglabājot dabas vērtības. Tāpēc piesaistīti vides risinājumu institūta zinātnieki, kas ezerā pētīs zivju resursus, ūdens kvalitāti, barības vielas un pirmais darbs pētniekiem bija kontrolzveja ezerā un šorīt, valkot tīklu sārā, tika iegūts bagātīgs loms. Uz Lielezeru no rīta devās Aiga Vendeliņa Ēķe. Lieli un mazi asari, plauži, raudas, ruduļi pa kādai karūsai un gana daudz arī visu makšķernieku kārotāko zivju zandārtu. Vides risinājuma institūta pētniekiem pirmais secinājums – zivju populācija ir veselīga, tīklos redzams dažādu paaudžu zivis, tātad attīstība norit nepārtraukti. Šis mokrīts, kur ir viena paaudze, nu teiksim viens vecums, kas ir 0+, tik šitas asarīts ir kaut kāds divgadīgs. Tas ir kaut kādi 3-4 gadi. Dažādie zandārtu izmēri liecina, ka ezers tiek sargāts no maluzvējniekiem, jo šīs zivis viegli noķer tīklos, un ja tas tiktu darīts regulāri, kontrolzvejā būtu labi konstatējams. Rezultātus devus arī zivju mazuļu laišana ezerā, kas tiek veikta pēdējos 8 gadus. Tieši tā arī ir viena no apsaimniekotāja interesēm, noskaidrot, cik bieži tas turpmāk jādara, kādas sugas, kurā brīdī būtu jāpapildina, lai resursi atjaunojas arī dabiskā ceļā. Gribējās vairāk zināt, kādas zivis, jo mēs esam ielaidījuši, bija tas Eiropas projekts, kad bija izzuši. Ielaišana, tie veiksmīgi iedzīvojušies, kā arī 15. Gadā ielaidām vēdzeles, kuras arī veiksmīgi ir ieaugušas. Šajā brīdī mēs gribētu vairāk zināt par līdaku un zandartu, kādu populāciju vajadzētu atjaunot vai papildināt. No visas tīklos noķērtās zivis ir jāizmēra, jāpaņem kaulu un audu paraugus, lai noteikti, cik ātri tās augušas, jāizpēta kuņģu saturs. Tālāk jau darbs noritēs laboratorijā. Tāpat ezerā tiek mērīts skābekļa daudzums dažādos dziļumos, pētīta zivju barības bāze, ūdens augu sabiedrība, arī ūdens kvalitāte. Redz, ka tas ezers zied, tas nav īpaši labi. Tas nozīmē, ka bišķiņi pa daudz ar to saucamo barības vielu. Un tur arī sakarība ar to, ka daudz baltās zivis ir. Viņas tā kā ietekmē to ezera kopējo ekosistēmas funkcionēšanu. Nu, īsumā tas vienīgais, ko varētu teikt, no kā varbūt ir jāskatās, kāda ir tā problēma sakne. Līdzekļi vairāk nekā 6000 eiro apmērā pētījuma veikšanai piešķirt no Latvijas vides aizsardzības fonda. Limbažu Lielezera apsaimniekotāji ar zinātnieku secinājumiem un ieteikumiem tiks iepazīstināti nākamā gada pavasarī. Aiga Vendeliņa Ēķe, Mats Masakovskis, Vidzemes televīzija. Turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem.
Latvijas augstskolās noslēgusies reflektantu uzņemšana. Latviju šķērso vispasaules miera skrējiens, bet vispirms dažas šīs dienas aktualitātes īsumā. Situācija darba tirgū stabilizētu vidējā alga 1440 eiro apmērā un darba spēka ieplūšana Latvijā. Tā šodien Bankas Citadele rīkotajā diskusijā par Latvijas darba tirgu norādīja eksperti. Tikmēr ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens uzsvēris, ka valdība ir pieņēmusi politisku lēmumu, pat laban neatver darba tirgu tā dēvētajam lētajam darba spēkam, bet Latvijas uzņēmumi var piesaistīt augsti kvalificētus ārvalstu ekspertus. Jauna interneta vietne rinda pie ārsta.lv testa režīmā dos iespēju iedzīvotājiem uzzināt gaidīšanas laiku uz valsts veselības aprūpes pakalpojumiem. Tā šodien sacīja veselības ministre Anda Čakša. Jaunajā interneta platformā, ievadot sev nepieciešamo speciālistu un reģionu, varēs redzēt ārstniecības iestādi, kur nepieciešamais pakalpojums pieejams visātrāk. Jauno vietni iedzīvotājiem lietot būs daudz ērtāk, turklāt tā darbosies arī izmantojot viedierīces. Ar uzņemšanas nakti Latvijas Lauksaimniecības universitātē noslēgusies pieteikšanās studijām. Pēdējā brīža iespēju šogad izmantojuši 123 topošie bakalauri un 23 maģistranti. Kā novērojusi Latvijas Lauksaimniecības universitātes uzņemšanas komisija, šogad lielāku interesi par studijām esot izrādījuši jaunie vecāki, un tēmatu turpina Zemgales reģionālā televīzija. Jau tradicionāli visjūgāk durvis studēt gribētājiem bija atvērtas Latvijas Lauksaimniecības universitātē, kur jau 11. Reizi notika uzņemšanas nakts. Interesentu netrūka un daudziem tā bija pēdējā iespēja novērst kļūdas un pārpratumus. Studējuši Daugavpils augstskolā sociālās pedagoģiju. Mēs bijām Rīgā ar TU, iesniedzām dokumentus, bet mums bija viens galvenais papīrs aizmirsts. Un tad mums nācās braukt pie jums uz skaisto pilsētu. Jau pieteikties studijām atbraukus kopā ar savu meitiņu, uzņemšanas komisijā stāsta, ka šāda tendence šogad esot bijusi visu pieteikšanās laiku. Visās sešās dienās, kad nāca, tiešām bija ar daudziem maziem bērniem. Tātad ne tikai paši jaunie studē, viņi varbūt jau ir iegūši dzīves pieredzi un izdomājuši, ka tomēr grib turpināt studijas un nāk studēt tagad gan mammas, gan tēti. Uzņemšanas nakts bija pēdējā iespēja arī tiem, kuri studijām pieteikušies elektroniski, bet aizmirsuši, ka pieteikums jāapstiprina arī klātienē. Kāds tētis ceļu no Tukuma uz Jelgavu mērojas, lai izpalīdzētu savam dēlam. Viņš pats ir ārzemēs, strādā un tāpēc es arī atbraucu viņam vietā. Viņš par zemes ierīkošanu un mērniecību. Viņš jau ir strādājis zemes dienestā, tāpēc arī grib turpināt to. Vienotajā elektroniskās uzņemšanas sistēmā šogad reģistrējušies 8147 topošie studenti, no tiem 146 izmantojuši pēdējā brīža iespēju. Latvijas Lauksaimniecības universitāte kā pirmo prioritāti šogad izvēlējušies 807 reflektanti, kas ir par 30 vairāk nekā pagājušajā gadā. Mūsu augstskolā ir nemainīga. Pati pirmā topā ir veterinārmedicīna. Tur tiešām veidojās konkursu uz budžetu un uz maksas vietām. Tad mums ir meža inženieri, kas arī stabili turās vienmēr. Un tad šogad var iet informācijas tehnoloģijas studiju programmas un ekonomikas studiju programmas. Pamats studiju vienotās uzņemšanas konkursa pirmās kārtas rezultātus studēt gribētāji uzzinās jau šo piektdienu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Noslēdzoties vienotajai uzņemšanai, secināts, ka populārākā pamatstudiju programma Latvijas Lauksaimniecības universitātē ir veterināra medicīna, kas saņēmusi 85 pirmās prioritātes pieteikumus. Tai sako ekonomika, lauksaimniecība, ēdināšanas un viesnīcu uzņēmējdarbība un citas programmas. Bet ziņu noslēgumā vēl kāda sportiska ziņa no valsts pierobežas. Miera skrējiena Miera lāpa pirmoreiz tika iedegta pirms 30 gadiem pie ANO mītnes Ņujorkā. Skrējiena idejas autors ir Gandija Miera prēmijas un UNESCO Miera balvas laureāts, filozofs, sportists, mūziķis un mākslinieks Šrī Činmojs. Šo 30 gadu laikā lāpa ir ceļojusi visos kontinentos, pacēlusies pasaules augstākā kalna virsotnē un pat pabijusi kosmosā. Latvija šajā labas gribas akcijā ir piedalījusies jau vairāk kā 15 reizes, izskrīnot cauri daudziem novadiem un viesojoties visās lielākajās Latvijas pilsētās. Un šorīt miera skrējiens atkal šķērsojas mūsu valsts robežu un plašāks ieskats Daudzkom TV sižetā.
Latvijā miera skrējiens pirmoreiz viesojās 1993. gadā, un kopš tā laika Latvija katru otro gadu kļūst par šī Eiropas mēroga miera skrējiena dalību valsti. Šorīt vispasaules miera skrējiens šķērsojas Silanes robežpunktu Daugavpils novadā, kur skrējienam pievienojušies gan vietējie Daugavpils novada sportisti, gan arī ārzemju skrējiena entuziasti. I came to Latvia because I'm a volunteer and I already ran. Es atbraucu uz Latviju, esmu brīvprātīgais, daļu no šī skrējiena noskrēju jau Čehijā, un tagad skriešu no Latvijas cauri Igaunijai, Somijai, Zviedrijai līdz pat Oslo, un no Oslo došos mājup. Aizvien vairāk un vairāk cilvēki skrien, aizvien vairāk cilvēkiem patīk šī kustība, jo miera ideja tā izplatās un plaukst. Nu, es skriešu tikai pa Latviju, bet, protams, gribētu tas arī kaut kur citur varētu pamēģināt, jo no visas pasaules, no visas Eiropas, un tas jau tā interesanti ir arī. Man šķiet, ka tas ir labi, kā ar skrējienu tieši to mieru apvieno. Un, ka, nu, tiešām tas miers tagad ir ļoti svarīgs mūsu pasaulē, un ka tas apvieno visus un arī dod tādu mieru, varbūt, vienotību ar visu Eiropu. Un, ka mēs neesam tikai tā Latvija tāda maza, bet visa Eiropa ir kopā ar mums. Pasaulē miers ir vajadzīgs, lai viss būtu kārtībā, nebūtu karu, kā tas bija agrāk. Visā pasaulē tagad varbūt nav miers, bet ar šādiem skrējieniem miera to varētu, nu, miers varbūt iestātos. Miera skrējiens ir garākais stafetes skrējiens pasaulē, kurā neatkarīgi no vecuma un fiziskās sagatavotības var piedalīties ik viens interesents. Nonākot Latvijā miera skrējiena dalībnieki vienojās dziedot skrējiena autora Šrī Čimnoja sacerēto dziesmu un atklāja, ka gadiem ejot mainās arī miera uztvere sabiedrībā. Skriešana kā tāda ir ļoti vienkārša, universāla un saprotama valoda, es tā teiktu. Un pat ja mēs nerunājam, mēs kustamies vienā virzienā, mēs esam kopā, un tas tiešām rada šo te vienotības, mieru un harmonijas sajūtu. Well, first of all, there's been a complete change of attitude. Pirmkārt, pasaulē ir pilnībā mainījusies attieksme pret skriešanu kā tādu, kā jūs zināt. Tad, kad mēs to visu sākām, nebija tik daudz cilvēku, kas skrien. Varbūt sākotnēji miers tika vairāk asociēts ar kodola atbruņošanos, jo mēs to visu sākām 1980. Gados, kad tas bija aktuāli. Dzelzs priekškars vēl nebija nokritis, austrumi bija atdalīti no rietumiem. Un miers cilvēkiem nozīmēja daudz un dažādas lietas, bet tas, ko esmu pa gadiem novērojis un arī sajūtis ar paša piedalīšanos un skriešanas pieredzi, ka cilvēki arvien vairāk saprot, ka miers ir kaut kas tāds, ko mēs redām katrs individuāli. Tas nav pasaules līderu, dogumu vai politisku partiju radīts. Miers ir tas, ko mēs ar jums radām, kad esam priecīgi, kad esam devīgi, kad mēs viens otru pieskatām, esam empātiski un līdzjūtīgi. Paralēli Latvijai šobrīd miera skrējiens norisinās arī Krievijā un Kanādā. Eiropā skrējiena miera lāpa iedegta februārī Bulgārijas galvaspilsētā Sofijā, lai dotos cauri visām Eiropas valstīm un oktobrī finišētu Portugāles galvaspilsētā Lisabonā, pieveicot 24 tūkstošus kilometru. Pasākuma Latvijas koordinators skrējienos piedalās jau vairāk kā 10 gadus, atminoties arī spilgtāko neverbālās savstarpējās miera izpratnes sajūtu. Pirms gadiem, 6 vai cik es skrēju caur Serbiju, tur mums bija tikšanās kaut kādā kalnu pilsētiņā, un bija maza meitenīte bez basām kājām. Un mēs paskatāmies viens uz otru, mēs zinām, ka mēs, viņi nezina ne angliski, ne krieviski, un ne, noteikti ne latviski, un es nezinu ne serbiski, bet mēs saskatāmies, pasmaidām viens otram un skrienam tālāk. Miera lāpa tuvāko 5 dienu laikā dosies cauri Daugavpilī, Preiļiem, Madonai, Cēsim, Valmierai un Limbažiem, un jau 15. Jūlijā tā tiks nodota Igauņiem Ainažu robežpunktā. Kopā šī skrējiena laikā Latvijā tiks mēroti 460 km. Evika Muizniece, Aleksandrs Fedotovs, Pāvels Galers, Dotcom televīzija. Paldies, ka skatījāties! Lai jums patīkams vakars kopā ar RTV un atkal ar rīt pastāstīsim par svarīgākajiem notikumiem Latvijas reģionos. Visu labu!